Latvija ir moderna Eiropas valsts, un mēs esam arī plaša iespēja zeme ar bagātu vēsturi un bagātu kultūru. Mēs tiešām esam ļoti radoši, un mums ir ļoti daudz talantīgi cilvēki, vai tas būtu Purziņģis un Ostapenko, vai Antoņenko un Garaiņš, tā kā visās jomās. Un mēs dzīvojam šobrīd visi ar pārliecību par mūsu Latviju. Es arī gribētu teikt, ka ir tomēr rūpīgi jāvērtē tas, kas ir izdarīts līdz šim gan pensionāru jomā, gan invalīdu jomā, gan ģimeņa atbalsta jomā. Un es gribētu tomēr aicināt vēlētājus kritiski vērtēt tos nepamatotos solījumus, jo jautājums ir par to, ko valsts budžets var atļauties. No nākamā gada 1. Janvāra visiem dzīve nesāksies jauna, nebūs tā, ka visiem visu varēs nodrošināt, taču tām visām partijām, kas saimā būs pārstāvētas, būs jāstrādā kopā šie grūtie risinājumi, ne tikai vieglie, bet arī grūtie risinājumi būs jāmeklē, un noteikti no 1. Janvāra būs grupas, kurām būs šie uzlabojumi. Viena no svarīgākajām valsts funkcijām pēc būtības ir valsts aizsardzība, un to mēs kādu laiku bijām aizmirsuši. Bet es uzskatu, ka ja ne svarīgākais lēmums šo pēdējo gadu laikā, kopš mēs atguvām neatkarību, ir iestāšanās tieši NATO, kas nodrošina drošību arī mūsu valstī, mums visiem konkrēti, jums, jūsu ģimenēm, jūsu bērniem, jūsu darbu vietai, un līdz ar to mēs esam drošībā, bet neko nedarīt mēs nevaram, jo mēs esam daļa no šīs drošības sistēmas. Draugs, es zinu, ka ir daudz interesantākas lietas par mācībām. Un es zinu, ka tu to zini. Bet viss, ko tu ieguldīsi sevī savā izglītībā, tev patiesībā ar lielu uzvīru nāks atpakaļ. Un tā nav pamācība, bet dzīves vērojums. Tu varēsi strādāt darbu, kas tev patīk, un patiesībā būt viens kārtīgi laimīgs cilvēks. Mācies, vecīt! Mīļie tautieši, man prieks jūs redzēt tik uplā skaitā šeit Meža parka estrādē. Šis laiks, ko mēs visi kopā esam dziedājuši, šie 300 gadi ir bijuši vislabākais laiks mūsu tautas vēsturē. Mēs esam stipri, mēs esam vareni, mēs tādi arī būsim, un to mūs veido mūsu kopējā dziesmu mīlestība. Eiropas Savienībā Latvijas loma ir vienlīdzīgu valstu saimē, līdz ar to arī ar vienlīdzīgiem tiešmaksājumiem, kā arī ar videi un reģionu attīstībai draudzīgu politiku. Līdz ar to uzskatu, ka jāvirzās šo tiešmaksājumu gan lauka attīstības, gan kopējās lauksaimniecības politikas izlīdzināšanai. Demokrātiskās valsts pastāvēšanas pamatā un finansēšanas pamatā ir nodokļu nomaksa. Kā piemēram, sociālais nodoklis. Sociālā iemaksa ir iemaksa pašam sev vai saviem vecākiem, ņemot vērā, ka pensiju maksāšana mums ir solidāra, nemaksājot sociālās iemaksas tagad, jūs nemaksājat pensijas saviem vecākiem. Nemaksājat par savu veselības aprūpi, ja jums būs problēmas, nemaksājat par saviem bezdarbnieku pabalstiem un visu pārējo. Jā, labdien, vēlreiz. Tātad, runājot par savu pieredzi arī tā, kad viņi ir 91. Gada iekšlietu struktūrās, taču gribētu teikt, ko es nezinu, ja es atbildu, es tiešām nezinu pašlaik to. Visi runā par to, ka tā ir prioritāte. Es nezinu, kā tiešām varētu izveidot skaidru definēt finansējumu. Pašlaik tas neizdodās, un mēs cīnāmies no soļa pa solim, un kur ņemt tiešām to milzīgo naudu, par kuru mēs te visu šodien sasolījām. Un runājot par nekompetenciju, teikšu tā,
nekompetence varētu būt pieminēt, ka nu, es neesmu varbūt izcils šaumens. Tie ciemi ir dažādi. Atsevišķos ciemos notiks tik tiešām bioloģiskā daudzveidība. Atsevišķos ciemos nostiprināsies lauksaimniecība un turpināsies darbs atbilstoši ekonomiskai situācijai un pieprasījumam. Atbilde uz to, ko darīt, ir stiprināt tuvāko šim ciemam esošo reģionālo attīstības centru, plānveida un saprātīgi investējot tajā un iespēju šim reģionam būt apdzīvotam. Es gribu teikt, ka Latvija ir ļoti labi sagatavojusies nākamam ekonomikas lejupslīdes ciklam. Latvijā ir sabalansēta ekonomiskā izaugsme. Mums neeksistē šāda te aizņemšanās ekonomikas sprādziena. Un es gribu teikt, ka vienīgais risks, kas Latvijai draud, ir iespējama ekonomikas sabremzēšanās. Un ja šāda situācija rodās, es tiešām aicinu cilvēku šobrīd izmantot, iedzīvotājus izmantot valdības rezervētās mūžglītības naudas, apgūt jaunu zināšanas. Bet pēdējais gan, ko es gribu teikt, kad lai mēs nenonāktu smagā krīzē, lūdzu saprast, ka šīs vēlēšanas var pagriezt pilnīgi citā, Latviju pilnīgi citā ģeopolitiskā virzienā. Paldies. Var notikt pilnīgi neprognozēt situācijas. Godātais vēlētāji, šodien ir tieslietu ministra debatas un jautājums bija noslaukt iespējamo tieslietu ministra amata kandidātu nevis pašu sevi, līdz ar to es to nedarīšu, bet lai uzraksts uz ministra kabineta sēžu zāles sienas, viens likums, viena taisnība visam nebūtu tikai uzraksts uz sienas, es gribētu teikt, ka jaunās konservatīvās partijas programmā ir daudz tiešām piedāvājumu tieši tieslietu sistēmai. Savukārt līdzšinējais tieslietu ministrs ir parādījis, ka viņš nespēja tikt galā ar problēmām. Mēs esam gatavi turpināt sadarboties koalīcijā, mēs esam pret koalīciju ar Saskaņu un citiem pret eiropiskiem spēkiem, taču tieslietu ministri, ja to vēlētāji jūs neusticēsiet jaunai vienotībai, mēs nebūtu gatavi uzticēt. Paldies, man jālabo viena lieta, šeit nav ministru kandidātu debates, šeit ir Saeimas deputātu kandidātu debates, jo vēlēšanas nav ministru kandidātiem un aicinājums bija nosaukt politiskos partnerus, nevis ministra kandidātus. Jā, labdien, vēlreiz. Es domāju, ka ir ļoti daudzās diskusijās izskanējuši dažādi gan utopiski, gan mazāk utopiski solījumi. Un ja mūsu vēlētājs, ko es varētu novēlēt, ir domāt ar savu galvu un izvēlēties pašam. Jo jebkurā gadījumā visvieglāk ir solīt, un pēc tam pateikt, es jau nevarēju izpildīt. Tādēļ mans priekšlikums ir vēlētājiem skatīties par izdarītiem darbiem, vērtēt pašam un tad arī izdarīt savu izvēlu vēlēšanās. Mūsu jaunās vienotības mērķis ir viens, lai veidot Latviju kā nacionālu, eiropiesku un sociāli taisnīgu valstu, un tas ir pats galvenais. Tas, ko mēs izdarīsim vispirms, kā jau es teicu, mēs liksim, pievērsim vairāk uzmanību pacientiem un tādējādi samazināsim ārstam birokrātiju, lai viņš varētu pievērst laiku vairāk pacientam. Tas ir pirmais. Otrais, mēs samazināsim zāļu cenas, iekļaujot tās kompensējamo zāļu sarakstā. Tādējādi mēs varēsim vairāk uzstāt uz zāļu pazeminājumu pie farmācijas biznesa. Trešais, mēs samazināsim rindas, optimizējot resursu, plānošanu un palielinot finansējumu veselības aprūpē. Mūsu valsts ir izdevusies. Nevajag klausīties tajos cilvēkos, kas tikai klaigā, ka visi slikti. Neapšaubāmi ir daudz, kas jāuzlabo, bet ja mēs gribam paaugstināt savas algas, sasniegt to 1,5 tūkstoši vidēji mēnesī, 5 lietas jādara. Taisnīgums, izglītība, veselība, drošība, uzņēmējdarbības vide. Strādāsim, neklaigāsim.